Arvīds Šefanovskis ir cilvēks, par kuru droši var teikt, nekad nepārstāja ticēt saviem spēkiem. Viņš savas dzīves laikā sasniedzis augstus rezultātus dažādos sporta veidos, un tas tikai pateicoties viņa gribas spēkam. 1964. Gadā par mājvietu Arvīdam kļuva Kuldīga. Jau no pirmajām skolas dienām viņš sācis spēlēt futbolu. 7. Klasē viņš no futbola pārgājis uz vieglatlētiku. Vēlāk sācis nodarboties ar sporta iešanu, un tā soļojas pa sacensībām vairāk nekā 10 gadus. Sports esot neatņemama sastāvdaļa Arvīda dzīvē. Un tā katru dienu skrienot un gūstot no tā prieka, Arvīds sācis skriet arī maratonus. Pirmā maratona es noskrēju 83. Gadā Jelgavā, bija 3:01. Tas bija pirmās maratons. Līdz šodienai, gaļāk droši vien, ka nekad nesaku nekad gaļāvies kādu maratonu vai savu mūžu varbūt noskriešu, bet uz šodien man ir 70 maratonu. Tas bija populāri līdz kādam 2005. Gadam, tā bija populāra, 2000. Gadam populāra bija maratona, kad pusmaratona tajā laikā nebija. Un tajā laikā bija maratona, es nezinu, gadām noskrēju kāds nepārspīlējot 8-10 maratons. Bet tad arī, es saku, mums bija tā baigā super komanda, ja, pie skrējai klubu, tas skaitās, papriekš skaitījies rajona, pat bija skrējai klubs, pēc tam bija skrūdās profesionālās skolas, skriešanas klubs. Ja, un tā jau bija saimniecības, un mums pie Skrūnas ar skolas bija arī autobus, un visi katrs sezēt svedien brauc ar bērniem, pieaugušiem uz saimniecībām. Tagad tā nav, bet uz to pusē vieta. Bet, tagad, tad bija tikai trenējies un brauc, bet bija kolosāls sajūta, un tas viss deva arī pāriem skējiem, kas brauc ar maniem, ne tikai maniem. Gan jaudiem, gan vecākiem rūdījumu dzīvē, kas ir vajadzīgs, un skriešana vienu tām lietām, arī sports, kas, vismaz, ja katram jārūpējas pa veselību, ja tu rūpējies, tad tas ir tas, kas vajadzīgs. Tev vietas ir otršķirīgas. 1989. Gadā Arvīds sācis piedalīties garāku distanču sacensībās, un tai pašā gadā Valmierā noskrējis 107 km, iegūstot 4. Vietu. Ar šīm sacensībām aizsākās Arvīda ultramaratonu skriešana. 1993. Gadā pirmo reizi viņš skrējis Holandē 100 km, tos pievarējis 9 stundās un 15 minūtēs. Arvīds smēja, ka toreiz nav apjauts, ko tas vispār nozīmē. Loģiski, tas nebija viegli. Nē, absolūti nē. Absolūti nē. Bet, ja cilvēkam ir pēc kā tiekties, un man gribējās būt vismaz, pēc iespējas augstākā vietā, un īpaši tad arī bija Latvijas čempionāti, un tur vinēt, vai tik triniekā, kur loģiski tur arī bija liela konkurence, un tas ir tas stimuls trenēties, un tā jau tu loģiski, tad nevar tā vienu dienu trenēties un 5 dienas netrenēties, jā, visu dienu trenējās vienalga. Tagad man šodien atcerētos, jā, es pats brīnos, šodien brīnos, kā to visu varēja dabūt gatavu pēc 8 stundu nopietni darba. Un arī sestdienās, kad bija jāpastrādā un pēc tam gāja trenēties. Jā, tas nebija viegli. Bet tas norūt gribaspēku raksturu arī dzīvē. Un tad es mēs uzskatu, ka sportistam dzīvot Latvijā ir viss vieglāk. Jo, pavisam vienkārši, jo sportisti pierāds vienalga kādās saņemcībās ar grūtībām, pieskaries ar grūtībām, un tad viņam tas grūtības nav grūti pārvarēt arī man. Es tur neredzu nekādas problēmas, tikai vajag gribēt to darīt. Ja tu gribi darīt, tā jau visu var izdarīt. Arvīds Šefanovskis ir noskrējis 70 maratonu, 1100 km skrējienus un 10-24 stundu skrējienus. Tas dod baigo gandarību. Es zinu, ka man kāds domā, kāds ir gandarības, bet gandarības, ka tu esi noskējis, teiksim, vismaz priekš madīm 24 stundas, labs skējiens ir, ka tu noskējies 200 km. Ja, tas tāds smuks cipars ir un tālāk, ja? Un baigi labā sajūtu, un tad, kad tu pacīnies ar sevīm, ja, tu beigās nevar un aiziet kādam garām, ja? Arī 18:20 pa 3. Stundā viss izšķirās arī pa pēdējos stundā, ja, pusstundā. Un tas ir tas, ka tev ir tāda sajūta, ka, bet baigi forši, tā vienmēr gribas loģiski ātrāk, vairāk noskriet. Un tad atkal tas ir jau svarīgi, lai arī skrējiem, ja, lai viņi saprast, ka tas skriešana nav teiksim, vienreiz, tur mēnesī vai kā. Ja tu, teiksim, trenējies 3 reizes nedēļā visu laiku, ja,
tad tam treniņa procesam jābūt. Bērnībā Arvīds sapņojas kļūt par sporta pedagogu, bet dzīves apstākļu dēļ viņam tas nav izdevies. Tomēr ar savu gribas spēku un ticību saviem spēkiem 55 gadu vecumā viņš absolvējis Latvijas valsts pedagoģisko akadēmiju. Šodien Arvīds piepildījis savu sapni. Viņš ir sporta skolotājs, kā arī vada treniņus Kuldīgas skriešanas klubam Katrīna. Man pašam par to prieks. Man tiešām ir prieks. Atkal, kā jau visu laiku, kā es esmu teicis, un arī dzīvē, ja, tas sports jau palīdz, un arī loģiski mācoties palīdz. Ja. Tur nav pēc 30 gadu skolu beigšanas nav viegli turpināt teiksim, mācīties. Ja. Bet vai gribēt tikai. Ja, cilvēks grib tā visu, ko viņš var sasniegt, un nav nekāds problēmas. Un nav attaisnumi. Ja grib, ja ir vēlme mācīties, atnes. Es esmu sev pierādījis, ka vajag tikai gribēt un vienalga. Pareizi arī bija brīži, ka bija grūti. Neliekšos, jā. Bet tu pats zini, uz ko tu ēji, un tā jau ir vieglāki. Tā jau nav tik grūti, jo ja tev vajag izglītību, un man tā lieta interesē, un es uz darbu eju, es šodien uz darbu eju prieku. Tas nekas, ka jaunies brīnās skolotāji. Jūs tiešām ejat prieku, un mums cīnāties. Es saku, jā, man patīk tas darbs. Ja, man patīk, man stikīlā, ka jaunieši patīk, ja, kā viņi izveidojas arī tehnikumā, 4 gadi viņi mācās, un man ir prieks par 4 gadu laikā, cik viņi arī paši izmainās, ja, cik viņi ir kolosāli jaunieši arī mūsu tehnikumā. Ja. Super kolosāli jaunieši, kas arī sporto priekš sevīm, un man ir prieks, ka viņi arī grib sportot. Pareizi ir arī tādi, kas negrib. Ja. Arvīds Šefanovskis mīl sportu un mīl dzīvi. Kā viņš pats saka, man patīk tas, ko es daru, un uz darbu es eju ar prieku. Arvīdam ir 60 gadu, bet sirdī viņš jūtas kā 21 gadu jauns jaunietis. Es sirdī tiešām jūtos labi. Un te ir tas tās, ka jādara viss iespējams, lai tu jūtos labi. Jādara viss iespējams. Pareiz, tas nenozīmē, ka es arī mājās strādāju, man patīk strādāt un viss daru, bet īpaši, ka tu esi vecāks, jau paliec, tomēr viss jādara prāt. Ne, arī jaunībā, mēs visi jaunībā esam grēkojuši par darbiem, par smagumu ceļošanu. Ja, visi ir jauni, spēcīgi un tā tālāk, ja, bet tas viss pēc tam vecumdienās viņš parādās. Tāpēc viss arī jaunībā, tas nekas, ka tev jau būtu 20 gadi, ja, bet jādara prāt visi. Ja dara visi prāt, tad visi forši. Paiba Podniece, Ivo Peršovics, Skrundas televīzija.